Re, viss ēters ir te! Pārtikas nozare vairāk kārt brīdinājusi par pārtikas cenu kāpumu, un viens no piedāvātajiem risinājumiem bija pievienotās vērtības nodokļa samazināšana. Taču tas radīja bažas, ka ietaupījumu gūtu tirgotāji, nevis pircēji. Davids Fredenfelds skaidroja, kas nosaka pārtikas produktu gala cenu un kāpēc tā dažādos veiklos mēdz būt atšķirīga. 57% Latvijas iedzīvotāji par svarīgāko problēmu valstī uzskata cenu pieaugumu, inflāciju un dzīves dārdzību, noskaidrots Eurobarometra aptaujā. Viens no galvenajiem ikmēneša izdevumiem ir pārtika, un arī tās cenas pieaugumu novērojuši tie visi šodien uzrunātie. Viennozīmīgi lielāk. Vai ir ievērotas preču grupas, kurām vairāk? Nu, laikam gaļiņas visu veidu palikuši dārgāks. Uz kopējo čeku. Nav atsevišķas preču grupas. Dažām precēm, bet pa lielam pagaidām ne. Man liekas, šobrīd ir atlaižu laiks tieši vairāk. Viņi gan norāda, ka vienādiem produktiem dažādos veikalos mēdz būt atšķirīgas cenas. Tāpēc nav pilnīgas skaidrības, kas tad veido kopējo sadārdzinājumu. Tirgus pētniece Inga un Gulba skaidro, ka jebkura uzņēmuma interesēs ir nopelnīt, un zem katras cenas zīmes ir smalks aprēķins. Daži produkti tiek tirgoti pat ar zaudējumiem, lai piesaistītu klientus. Un uzņēmums paļaujas, ka pircējs nopirks ne tikai to, kam ir atlaide, bet arī to, kam ir, piemēram, 30% uzcenojums. Cenu noteikšanā dažādas priekšrocības ir arī lielajiem pārtikas preču veikalu tīkliem. Viņi produktu iepērk vairumā, un no ražotāja to iepērk par ievērojumu zemāku cenu nekā piemājas mazais veikals. Vienlīdzība un taisnīgums nekad tā nav pasaulē bijis, un droši vien arī nebūs, un tāds absolūts taisnīgums. Bet ir tāds termins kā tirgus spēks, un lieliem uzņēmumiem, lieliem tirgotājiem ir tirgus spēks lielāks nekā maziem. Tirgus pētniece gan norāda, ka Latvijā monopola nav, un lielajiem pārtikas veikaliem cenas ir līdzīgas. Mazie veikali lielākoties esot dārgāki, bet viņi biežāk atrodas tuvāk dzīvesvietai un piedāvā tai tirdzniecības vietai aktuālāko produkciju. Un tie mazie veikali, viņi jau skatās, kurā rajonā viņš ir. Vai viņš ir tādā mazā mikrorajonā, kur cilvēki nav tik pārtikuši, tad tie produkti ir vienkāršāki un lētāki. Un ja viņš ir tur droši vien skanstes tajā jauno ēku, tad tur ir pavisam cita veida produkti. Arī Latvijas tirgotāju asociācijā norāda, ka vismaz pamat preču cenas ir vienādas vai vismaz ļoti līdzīgas. Uzņēmumiem bilances plus zīme nes atsevišķas preču grupas. Veikals, lai izdzīvotu, vajag 25-30% piecinojumu. Jo nu, mums ir elektrība, darba algas, kas sastāda vairāk kā pusi no piecinojuma. Ir atsevišķas preču grupas, uz kurām mēs kompensējam šo samazināto piecinojumu ikdienas precēm. Nu, teiksim, atklāt, alkoholam ir augstāks piecinojums 30-40%. Tas pats arī saldumiem un citām tādām lietām. Tomēr tirgotāju piecinojums nebūt neesot tas lielākais. Gal cenā tā esot vismazākā daļa. Paskatāmies, kā veidojās cenas, nu, piemēram, piens. Ja? Zemnieks pārdod pienu par 44 centiem. Ražotājs mums pārdod pienu par 1 eiro. Tas ir 227% dārgāk. Ja? Mēs pieliekam klāt 14% klāt. Nu, neredzu, kur tirgotājs ir laupītājs. Nu, valsts vēl pieliek 21%. Ja? Tātad mēs esam ar vismazāko teiksim, cenas kāpumu šajā ķīdītē. Asociācijā norāda, ka pievienotās vērtības nodokļa samazināšana būtu efektīva, lai samazinātu kopējās pārtikas cenas. Konkurence neļaušo tirgotājiem izmantot situāciju, lai paceltu cenas. Tāpat tirgotāji piekrist uzrādīt divas cenas – pirms PVN atlaides un pēc. Mēs arī esam pateikuši, ka mēs esam gatavi tāpat kā eiro ieviešanā rādīt cenu, kāda bija pirms PVN samazināšanas un pēc PVN samazināšanas. Mums nekad problēmu nav. Tas nav arī tik vienkārši, norāda lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāja Inga un Gulba. Bet Polija nodokli ir samazinājusi, un daudz lielāks zaudējums valstī būtu, ja iedzīvotāji braukt iepirkties uz Poliju nekā PVN nodokļu samazinājums. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.